Best for soil vermikomposts – praktiskā informācija. Sveiki, mans vārds ir Alfreds Grants. Šis Best for Soil video sniedz ieskatu vermikomposta izgatavošanā un pielietošanā. Video beigās jūs atradīsiet papildu informāciju par šīm tēmām. Lūdzu, noskatieties arī citus Best for Soil video klipus par tēmām, kas saistītas ar kompostu un augsnes veselību. Komposts ir produkts, kas rodas mikroorganismiem sadalot organisko vielu aerobos apstākļos. Atkarībā no kompostēšanas metodes, lieluma, darbības intensitātes un izmantotā materiāla var tikt saražoti dažāda veida komposti dažādās kvalitātēs. Vermikompostēšana ir visdabiskākais kompostēšanas process. Tas ietver virszemē mītošās sliekas, piemēram, Eisenia fetida, Kalifornijas sarkanās sliekas. Šajā procesā ir svarīgi nepārsniegt 35 grādus Celsija. Pretējā gadījumā sliekas var tikt nogalinātas. Vermikomposts satur vislielāko mikroorganismu daudzveidību, un tas tiek uzskatīts par efektīvu dažu patogēnu apkarotāju, taču tas neiznīcina un nedeaktivizē nezāļu sēklas. Tāpēc ražošanai lielos apmēros ieteicams kombinēt termofīlo kompostēšanu ar vermikompostēšanu. Vermikomposta unikālo īpašību dēļ tas parasti netiek lietots tāpat kā komposts un izkliedēts uz lauka lielos apjomos. Papildus mikroorganismu daudzveidībai, vermikomposts satur arī vairāk barības vielu, kas ir labāk pieejama augiem. Papildus tam, vermikomposts satur ievērojamā daudzuma fitohormonus, piemēram auksīnus, giberelinīnus un citocinīnus. Vermikomposts ir augstsvērtīgāks par termofīlo kompostu, taču tā ražošanai ir jāpieliek arī lielākās pūles. Tāpēc vermikompostu visbiežāk izmanto ienesīgu kultūraugu audzēšanai, piemēram stādu audzēšanā, dārzkopībā, vīna dārzos, augļu dārzos un pat golfa laukumos. Laukaugu audzēšanā augsnes veselības uzlabošanai var izmantot uz vermikomposta bāzes pagatavotas komposta tējas un sēklu apklāšanu, kam nepieciešams neliels vermikomposta daudzums, sākot no 1 litra uz hektāru. Lielākajā daļā Eiropas Savienības dalību valstu nepastāv gandrīz nekādi īpaši noteikumi attiecībā uz vermikompostēšanu, īpaši tad, ja to ražo telpās, nav jābaidās no tādām emisijām kā smaka vai noticis. Dažās Eiropas Savienības dalību valstīs normatīvojos aktos vermikomposts tiek uzskatīts par mēslošanas līdzekli, nevis kompostu. Atšķirībā no termofilā komposta, vermikompostēšanā nepastāv minimālā tilpuma ierobežojums. Nozīmīgu apjomu vermikompostēšanā, kas tiks izmantoti ražošanai, jāveic divpakāpju procesā. Pirmajā posmā norisinās termofilais process, lai iznīcinātu nezāļu sēklas un iespējams augiem vai cilvēkiem kaitīgus patogēnus. Šajā solī tiek sadalīts materiāls, to homogenizējot un mīkstinot, kā arī palīdzot to stabilizēt, kas citādi vēlāk kompostēšanas procesā radītu temperatūras celšanos un nogalinātu sliekas. Ja vermikompostēšanas paredzēto izejmateriālu patiešo dod sliekām, tad zirgu, govs vai aitu kūtsmēsli ir piemērots resurs. Ja pirms vermikompostēšanas tiek veikts termofilais process, tad organiskais materiāls var būt daudzveidīgāks. Oglekļa un slāpekļa attiecībai sliekām pievienotajiem materiāliem jābūt attiecībā 25:1. Sliekām ir šaurs vēlamo vides apstākļu diapazons, lai iegūtu augstāko optimālo produktivitāti. Tāpēc apstākļi regulāri jāuzrauga un jākontrolē. Optimālā temperatūra ir no 15 līdz 30 grādiem Celsija, bet sliekas spēj izdzīvot no 0 grādiem Celsija līdz 40 grādiem Celsija. Vēlamais mitruma saturs ir no 60 līdz 80%. Skābeklim vienmēr jābūt pieejamam vermikompostēšanas zonā,
kas tiek nodrošināts arī caur gaisa plūsmu. Tāpēc pakaišu materiālam jābūt ar piemērotu fizisku struktūru. Materiālā pH jābūt robežās no 5 līdz 8, un sāls līmenis nedrīkst būt pārāk augsts. Profesionālā vermikompostēšana noris visu gadu. Ja vietējais klīmats nepieļauj ražošanu ziemā, tā var tikt veikta telpās. Iekštelpu sistēmās interese par nepārtrauktas plūsmas iekārtam palielinās. Papildus komposta ražošanas procesam ļoti svarīgi ir arī uzraudzīt saražotā komposta kvalitāti. Par šo tēmu esam sagatavojuši arī Best for Soil video. Katrā Eiropas Savienības dalībvalstī ir atšķirīgi vermikomposta izmantošanas noteikumi. Parasti vermikomposts tiek uzskatīts kā komposts vai mēslošanas līdzeklis. Tāpēc attiecībā uz lietošanu pastāv dažāds normatīvais regulējums, un operatoram ir jāpārliecinās, vai šis regulējums tiek ievērots. Papildus tā pielietošanai kā mēslošanas līdzeklī un ņemot vērā produkta vērtību, vermikomposts bieži tiek izmantots nelielos daudzumos. Tādi ekstrakti kā kompostatējas tiek lietotas sēklas apstrādei, augubarošanai caur lapām vai arī kā inokulants augsnē. Vermikomposts var tik izmantots, iestrādājot to augstē, stādīšanai paredzētojos caurumos vai arī pievienojot to augsnes substrātiem vai lietojot kā stimulantu vīna dārzu vai augļu dārzu ierīkošanā. Komposta ražošana ir process, kurā nepieciešama liela kompetence un zināma pieredze, lai saražotu kvalitatīvu gala produktu. Ja vēlaties iegūt vairāk informācijas par kompostu, apmeklējiet Best for Soil tīmekļa vietni, kur jūs varēsiet atrast papildus avotus.